Esiet sveicināti, skatītāji! Šoreiz raidījumā uzvaras diena cēsu kaujām 100. Kopā ar vēstures speciālistiem atskatīsimies, kā noritēja cēsu kaujas un uz to vēsturisko nozīmi. Šobrīd mēs atrodamies cēsu jaunajā pilī, kur ir izvietota ekspozīcija Pirmais gads. Un es esmu kopā ar vēsturniekiem Tēlu Pumpuriņu un Gintu Apeli. Pastāstiet, kāda tad īsti bija situācija šajā pirmajā gadā. Teju kā ir nodibināta neatkarīga Latvijas valsts, bet tomēr mums ir jācīnās par šo neatkarību. Tad jau ir jāpaskatās arī mazliet iepriekš, vai ne, kurā brīdī tā Latvijas valsts tika dibināta. Un tas ir 1918. Gada novembris. Tā situācija Latvijā ir sarežģīta, tas Pirmā pasaules kara, vai ne, teiksim, laikā kāda tā izveidojusies bija. Un 1918. Gadā šeit Vidzemē jau arī bija vācu okupācijas karaspēks. Un līdz ar to, vai ne, teiksim, var teikt, ka Latvijas valsts tapa tādos ļoti sarežģītos apstākļos. Un praktiski jau varētu teikt ar pirmajām savām dienām sadūrās arī ar ārējiem draudiem. Vai tas bija par pamatu arī tam, kādēļ pēc tam vēlāk, 19. Gadā, šeit pie Cēsīm arī norisinājās tātad vienas no smagākajām cīņām cēsu kaujas? Tas, kā mēs neteiksim, tapa šie Latvijas bruņotie spēki, tas lielā mērā bija arī, vai neteiksim, vēlāk tajā 1919. Gada vasarā noteica arī šo te situāciju. Un šeit, vai neteiksim, arī tāda, varbūt tīri tāda neliela epizode. Samērā grūti nācās pagaidu valdībai atrast apsardzības ministra šo te kandidātu, kas izpildīt. Un beigās, vai neteiksim, piekrita šo te vietu ieņemt bijušais valsts domnieks Jānis Zālītis, un kuru mēs dažkārt arī dēvējam par strēlnieku tēvu, Latvijas strēlnieku tēvu. Un mēģinot, vai neteiksim, tādu iedomāties to situāciju, ar kādām ovācijām viņa tur 1915. Gadā, kad veidojās šie te latviešu strēlnieku bataljoni. Un tagad, vai neteiksim, 1918. Gada novembrī, kad viņu, vai neteiksim, tas lolotie latviešu strēlnieku pulki ir aizgājuši kā sarkanie strēlnieki uz Krieviju, un viņam ir tagad, vai neteiksim, jāveido šeit bruņotie spēki, kas cīnīties pret tiem, ar kurus viņš, vai neteiksim, bija veidojis kā šos te latviešu strēlnieku bataljonus, sākumā vēlāk pulki. Apalkungs, kāda tad īsti bija tā situācija šeit 19. Gadā? Es gribētu piekrist Pumpriņa kungam, tā bija ļoti grūta un haotiska situācija. Vēsturnieki varētu piecos dažādos veidos skatīties uz šo gadu Latvijas vēsturē. Pirmkārt, tas ir neatkarības karš, Latvijas pagaidu valdībai pakļauto spēku cīņa par jaunās valsts neatkarību. Otrkārt, tas pilsoņu karš starp komunistu un pretkomunistu spēkiem. Treškārt, tā būtu arī etniskā sadursme ļoti bieži starp kreisi noskaņotiem latviešiem un vācbaltiešiem, kur vēlās aizstāvēt savus īpašumus un savu dzīvi šeit, un kur ļoti bieži tiek novēst līdz genocīdas slieksnim, īpaši komunistu režīmu apstākļos. Treškārt, tā būtu ārvalstu intervence Latvijas teritorijā. Un šeit piedalās vairākas valstis, protams, te ir Vācijas spēki, te ir Padomu Krievijas spēki, te ir Polijas, Lietuvas un Igaunijas spēki, kas karo Latvijas teritorijā bieži vien paši savās interesēs. Un pēdējais, protams, ko raksta ļoti daudz vēsturnieku arī vairāk ārzemēs, ka viss laika periods, daudz kur Eiropā, bija Pirmā pasaules kara turpinājums. Pirmais pasaules karš nebija noslēdzies. Viņš faktiski noslēdzās tikai ar Versaļas mieru līguma ratifikāciju, kas notika jau 1920. Gadā un stāšanos spēka, un arī vēl pēc tam sekoja ļoti daudz kur etniskās sadursmes, teritorijas dalīšana, karošana par dažādām jaunām robežām un valsts nostiprināšanu. Šeit Vidzemē tātad mums cīņāms iesaistījās arī igauņu spēki. Kā jūs teiktu, kāda tad bija igauņu loma šajās te cīņās, Apelkungs? Jā, ir ļoti grūti iet pret to, kas ir reizēm iegūst mitoloģisku nozīmi cilvēka apziņā pret to, ka šeit karoja latvieši un igauņi viņam palīdzēja.
Es tomēr teiktu, ka drīzāk ir taisnība, ka Igaunijas spēki šeit karoja paši savās interesēs, un Igaunijas armijas sastāvā karoja arī latviešu tautības karavīru daļas, kas militāri bija pakļautas Igauņu komandieriem, politiski viņas nomināli bija pakļautas Latvijas pagaidu valdībai, bet īpaši 19. Gada jūnijā viņiem nebija nekāda sakara ar valdību. Tā ka faktiski šīs daļas bija pakļautas un bija daļa no Igaunijas armijas. Un Igaunijas intereses pilnīgi skaidri bija definējis viņas komandieris ģenerāls Leidoners, kurš paredzēja, ka jaunie Igaunie savas teritorijas aizsardzībai ir jāveido drošības josla, respektīvi kontrolējot teritorijas krievu vai latviešu apdzīvotajās teritorijās ārpus Igaunijas etniskajām robežām. Tajā skaitā šeit Vidzemē. Pumpriņkungs, kā jūs vērtējat, kāda tad bija Igauņu loma tomēr? Šeit vai ne, teiksim, atkal ir jāatgriežās tai pašā gan 1918. Gadā, kad sāka Latvijas valdības pārstāvi meklēt ārēji tādu palīdzību Latvijas valstī šo te bruņotos spēkus veidot, gan vai ne, teiksim, 1919. Gada sākumā, kad jau vai ne, teiksim, konkrēti mēģināja vai ne, noslēgt vienošanos ar Igauniju par to, lai vai ne, teiksim, varētu formēt šīs te latviešu vienības Igaunijas teritorijā un arī vēlāk vai ne, teiksim, attiecināja uz to, ka vai ne, teiksim, šo te Igaunijas ieņemtajās teritorijās varēja izvest šīs te mobilizācijas. Igauņiem arī, teiksim, kas ir arī diezgan tāda, varbūt, historiografijā iegājas, ne, ka viņi jau arī tolaik sevišķi tādā propagandā pasniedz to, ka, ja, vai ne, teiksim, šeit Latvijā uzvarēs šis landesvērs, vai ne, teiksim, tad arī vai ne, tāda Igaunijas valsts pastāvēšana ir apdraudēta, vai ne, tas tāds, vai ne, zināmā mērā, nu, tāds tika propagandas, vai ne, teiksim, tajos, materiālos tāds tas viedoklis ir atrodams. Es labprāt piebilstu Pumpriņa kungam, agrāk to sauc par propagandu, tagad to sauc par strateģisko komunikāciju, bet droši vien nevienmēr viss, ko saka, arī atspoguļo politiskos un militāros mērķus. Un šajā gadījumā jautājums par Cēskauju nozīmi ir tāds, ka mēs tomēr nevarētu teikt, ka Cēskaujas bija vērsts pret Latvijas vai pret Igaunijas neatkarību kā tādu. Tas nē. Drīzāk Cēskaujas noteica arī Igaunijas un Latvijas sociāli-ekonomiskās iekārtas, ilgtspēju. Proti, Igaunija jau bija sākusi ceļus konfiscējošu agrā reformu un bijušās Vācbaltiešu elites ierobežošana. Latvija vēl nē. Tā ka šis Igauņu karaspēka triumfs Cēskaujās, vēlākais uzbrukums Rīgai, Niedras valdības krišana šī uzbrukuma rezultātā noteica to, ka arī Latvija pieņem tajā brīdī Igaunijas sociāli-ekonomisko modeli, konfiscējošu agrā reformu, Vācbaltiešu elites marginalizāciju un varbūt neaizgāja tajā Somijas virzienā, kur pārstāvēja Niedras valdība un Latvijas zemesardze viņu vadībā. Es šeit vēl varbūt mazliet papildināt, vai ne? To jau, ka šeit līdz ar to, ka ne tikai Igaunijas armijas tādā paspārnē veidojās šī Ziemeļlatvijas brigāde, bet šeit arī bija Ziemeļlatvijas civila pārvalde, kuru vadīja inženieris Markus Gailīts, vēlākais Lāčplēša kara ordeņa kavaliers, un šeit bija runa par šo te agrāro reformu, tā var teikt, vai ne, ka tie, nu, tā konfiscējošā agrārā reforma tieši iesākās šeit Ziemeļvidzemē, un Markus Gailīts, vai ne, teiksim, nu, bija viens no tiem, varētu teikt, līderim šajā ziņā. Kungi, mēs mūsu aktīvo diskusiju turpināsim pēc neliela īsa brīža, bet mūsu redzījuma turpinājumā kāds neliels, drosmīgs stāsts par kādu mūsdienu karavīru. Es esmu bruņoties spēkos no 1996. Gada, un sākumā tā bija zemesardze, pēc tam es pievienojos profesionālajiem militārām dienestam, jeb Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem.
Tā par sevi stāsta Jānis Liepkalns, Nacionālo bruņoto spēku instruktoru skolas militārās vēstures pasniedzējs un instruktors. Sarunā par to, ko viņam nozīmē Cēsu kaujas un tās gaidāmā simtgade, viņš vairāk kārt atgādina, ka mēs kā tauta, kā latvieši, varam tikai lepoties ar izcīnītajām uzvarām, kuras ļāva pastāvēt Latvijas valstī. Sarunā Jānis Liepkalns arī uzsver pašu vietu, kurā mēs atrodamies. Tas ir Cēsis, un šīs vietas nozīmīgums valstiskuma izveidē. Mēs jau esam tādā tā kā Latvijas epicentrā, es nebaidošu šī vārdu, jo pirmkārt karoga dzimtene. Ja, šī vieta, kur Latvijas karogs radās, un otrkārt, ja runājam par šo konkrēto notikumu, Latvijas armijas simtgade un arī Cēsu kaujas, protams, tad šeit izšķīrās Latvijas liktenis. Un pilnīgi noteikti arī pēc eksperta atzinuma un šodienas skatījuma, kad ja tajā brīdī nebūtu bijusi šī apvienoto latviešu igauņu uzvaru šeit pie Cēsīm, Latvija diez vai šodien pastāvētu. Viens no pasniegtajiem Jāņa Liepkalna priekšmetiem Nacionālo bruņoto spēku instruktoru skolā ir arī Latvijas valsts vēsture un Latvijas armijas vēsture. Viņš ar lepnumu par vēstures faktiem stāsta saviem kursantiem un uzsver, ka no tās mēs daudz varam mācīties. Turklāt karavīru loma ir ne tikai valsts, iedzīvotāji un tēvzemes aizstāvēšana, bet arī patriotisma vairošana, sava zināšanas par Latvijas vēsturi nododot citiem. Īstenībā mēs jau atceramies vairāk tā kā personības un cilvēks vienmēr. Un bez tiem nekas jau vēsturē nenotiek. Un tās bija izcils personības, tie bija izcili valsts vadītāji, tie bija izcili karavīri, kas šo te paveic. Un ko varbūt no mums būs no viņiem mācīties, kad šī te morālā pārliecība, kāda viņiem bija, un fiziskā izturība, tas bija tas, kas ļāva uzvarēt un kas nodrošināja šo te uzvaru Cēsu kaujās, pilnīgi noteikti. Vēstures pārzināšana un savu izcilo cilvēku pārzināšana, gan valsts vīru, gan karavadoņu, gan zinātnieku zināšana, tas jau nodrošina mūsu eksistenci arī nākotnē. Tas tā kā varbūt no grāmatas skan, bet tā ir patiesība. Un, ja mēs pārzinām ar savu vēsturi, mēs esam stipri. Mēs esam stipri kā nācija, stipri kā tauta, kas mums ļauj izdzīvot. Un es domāju, ka mēs varam būt lepni, kad šajās te lielvaru ģeopolitiskajās un militārajās cīņās, kur Latvija tika ierauta gan Pirmā pasaules kara laikā, gan Otrā pasaules kara laikā, kad latvieši kā tauta ir izdzīvojuši. Un ar to vien mēs varam būt lepni, ja, kad tāda mums ir Dievs devis. Lai arī pēdējos gados vairāk tiek popularizēta Cēsu kauju uzvaras diena un atgādināts par šīs kaujas nozīmīgumu, Jānis Liepkalns akcentē, ka par to būtu nepieciešams runāt vēl vairāk un valstiskā līmenī. Viņš ir pārliecināts, ka spēcīgu tautu veidos zināšanas par savas valsts vēsturi, tāpēc arvien vairāk jāveido skolu sadarbībā ar vēsturniekiem un zinātniekiem, kuri šos faktus vislabāk spēj izskaidrot. Es vēlreiz gribu uzsvert, mums nav par ko kaunēties, mēs varam tikai lepoties ar to, ka mēs jau pastāvam, ka mēs esam kā tauta un nododam šīs zināšanas jaunajiem, jaunatnei. Un tad nākotnē mēs būsim stipri. Turpināsim mūsu sarunu un varbūt mazliet tālāk padiskutēsim par šo jautājumu. Tātad Cēsu kaujās iesaistījās arī Cēsu rota. Varbūt mazliet pastāstiet, kāda tad īsti bija šīs te Cēsu rotas nozīme? Šeit ir gan uzreiz jāprecizē, ka šeit nav runa par Cēsu rotu, bet par Cēsu pulka, skolnieku rotu. Un parasti, neteiksim parasti, bet bieži vien tās jauc, tās ir divas dažādas karaspēka vienības. Ja Cēsu rota, vai neteiksim, šeit ap 1918. Gada nogalē un aizgāja līdzi Latvijas pagaidu valdībai uz Kurzem un vēlāk, vai neteiksim, iekļāvās šajā tad Dienvidu Latvijas brigādē, tad Cēsu pulka, skolnieku rota, izveidojās no patriotiski noskaņotajiem Ziemeļu Latvijas jauniešiem 1919. Gada jūnija sākuma. Iespējams varētu to datēt pat ar maija beigām, jo Valmiera atbrīvoja 26. Maijā, un tad jau, vai neteiksim, pēc igauņu
karaspēku vienībās, kur bija arī šīs te skolnieku vienības, pēc to parauga sāka Valmieras reāli skolnieki pulcēties ap savu vingrošanas skolotāju Alfrēdu Lukstiņu. Cēsīs savukārt jau bija arī iepriekš tādi aktīvi skautu kustības pārstāvi, kuri arī veidoja. Un tad 1919. Gada 5. Jūnijā šie te zēni apvienojās karaspēku vienībā. Oficiāli viņi skaitījās otrā Cēsu kainieku pulka 8. Rota. Vēlāk viņi tādi pieņēma, ka viņi saucās brīvprātīgo skolnieku rota, ja, bet nu, šie te 70 valmierieši un pievienojās viņiem ap 40 šo te cēsinieku, tā ir nu, tāda nu, karaspēku vienība. Kā jūs redzat, cik šie jaunieši vispār ir motivēti doties cīņās, doties karot, ņemt rokā ieročus? Šeit tiešām ir vērts raksturot šos latviešu tautības karaspēku vienības Igaunijas armijas sastāvā, kas karo Cēsu kaujās. Cēsu pulks aptuveni 1500 karavīru. Liela daļa ir pilnīgi svaigi mobilizēti, neapmācīti, viņiem nav vēl kauju pieredzes. Ties gan viena liela daļa ir arī bijušie sarknarmieši, kur pārnākuši attiecīgi Igaunijas valdības pusē, lai saņemtu gūstā. Un šeit ir lūk tiešām mītisku nozīmi iegūsī Cēsu skolnieku rota, te gan darētu atcerēties vienu lietu. Ja mēs sakam skolnieki, varbūt nav jādomā par pusaudzi, jo statistika rāda, ka absolūts vairākums skolnieku rotas bija 19-20 gadus veci jaunekļi pašā spēka plaukumā un iesaukšanas vecumā. Brīvprātības jautājums vispār. Nu, kopējā tendence tāda, ka sabiedrība un tauta ir nogurusi no ilgstošā kara un vispār neatkarības kara periodā, brīvprātības līmenis ir daudz zemāks nekā strēlnieku pulku veidošanas laikā. Kā cilvēki brīvprātīgi gāja karot par Krievijas impēriju cīņā pret Vāciju. Lielākā daļa no Ziemeļlatvijas brigādes cilvēkiem ir iesaukti, ir relatīvi maz brīvprātīgo, jo tiešām karš ir nogurdinājis. Un ir arī zināmi gadījumi, kad mobilizācijas rezultāti tiek panākti pat ar nāves sodiem. Kā jūs vērtējat, kāda bija šīs Cēsu skolnieku rotas nozīme un cik šie jaunieši bija motivēti? Nu, katrā ziņā tajā brīdī, kad izšķīrās šīs te kaujas, tur katrs vai neteiksim karavīrs ir nozīmīgs, un, bet šeit vai neteiksim varbūt bija tā, nu varētu teikt, tāda unikalitāte tā, ka ja parasti tajās vienībās mijās vai ne šie tie neapmācītie jaunekļi ar pieredzējušiem karavīriem, tad šeit vai ne tā vienība praktiski bija visa no neapmācītiem karavīriem, kuriem burtiski jau, kā viņi te sapulcējās Cēsīs, naktī izdeva ieročus un parādīgi vai neteiksim, un cits tos ieroci pirmoreiz turē. Un šeit ir arī, vai neteiksim, svarīgi nu, tā pieminēt tā motivācija. Pilnīgi piekrīt, liela daļa vai neteiksim, bija viņiem tā mobilizācija draudēja tā vai tā, tad labāk aiziet ar saviem tiem vienaudžiem kopā, barāk vai nesaka savu kaimiņu puikas un tā. Citiem bija vai neteiksim, cietuši lielinieku laikā, bija piederīgie nošauti, apcietināti, aizvesti. Ja. Tie vai neteiksim, viņiem tād, kā zinām, pienākums sajūta bija. Bija atkal tādi tīri vai neteiksim, kas var būt tāda, nu, arī avantūris vienmēr ir gribējuši kaut kas tādu. Kungi vai Cēsu kaujas un to iznākums bija tiešām tāds būtisks pavērsiens Latvijas brīvības cīņās? Pilnīgi noteikti. Es jau mēģināju minēt, ka Cēsu kauju iznākums noteica Latvijas tālāko sociālo-ekonomisko attīstību vismaz 20 gadu garumā, bet mēs varam pat domāt vēl ilgākā laika posmā. Tas bija tas izšķirošais aspekts, kāpēc Latvijā izveidojas tāda politiskā un sociālo-ekonomiskā sistēma, kādu mēs pazinām. Es domāju, ka arī vai neteiksim, tur vai neteiksim tāda vairākie šie te, nu, rezultātā, ja tā varētu teikt, tur sasniegumi. Pirmkārt jau vai neteiksim, pēc Cēsu kaujām izveidojās vienotā Latvijas armija, ja tas iepriekš bija
ar šo te Dienvidu Latvijas brigādi, kas veidojās Kurzemē un Ziemeļu Latvijas, tad vai ne teiksim, tā un vai ne teiksim, mēs jau tagad no tādas vēstures zinām, ka vēl priekšā tā bija Bermontiāde un viso rudenī vēl Latgales visa atbrīvošana nāca. Šogad mēs ar skaistiem svētkiem Cēsīs atzīmēsim Cēsu kauju simtgadi, bet kā jūs vērtējat, kā tiešām vajadzētu saglabāt šī te, šo te atmiņu un šo te kauju pieminēšanu? Vai to būtu vērts darīt kā atzīmējumu dienu, kas būtu iekļaut kalendārā vai kā citādi atzīmēt šo svētkus regulāri katru gadu? Pieņemsim, Igaunijā tā ir svinama diena. Kāds būtu jūsu redzējums? Nu, es gribētu teikt, ka tiešām pareizais jautājums ir nevis vai, bet kā. Un drīzāk pat nevis kādā statusā kalendārā, bet ar kādu saturu šī diena tiek svinēta un pieminēta. Jo šeit ir abas puses. Šeit ir no vienas puses jā, militāra uzvara, kas iezīmē ļoti būtisku vēsturisku pagriezienu ar ilgstošām sekām, bet no otras puses ir arī liela traģika. Tas, ka Latvijas pilsoņi karo savā starpā dažādu militāro veidu formējumu sastāvā. No vienas puses vēlreiz šie latviešu tautības karavīri Igauņu armijas sastāvā, un no otras puses Latvijas zemesardze, un landesvērs nozīmē tieši to Latvijas zemesardze. Latviska zemesardze, vāciska landesvērs, kas pakļaus Latvijas valdībai, veidots uz līguma pamata, kur ietilpst gan vācbaltiešu karavīru daļas, kurām ir aktīva loma Cēsu kaujās, gan arī krievu un latviešu aizmugures daļas. Tātad šeit parādās šis pilsoņu kara elements ar ļoti traģiskām lapusēm, ar masveidīgu uztekņu apšaušanu, ar ļoti lielu savstarpēju nežēlību no abām pusēm. Un tas viss rezultējas diezgan absurdajā uzbrukumā Rīgai, kur veicas Igaunijas armija ar visu Rīgas apšaudi, ķīmiskajiem ieročiem, civilizētāju upuriem un vispārējo. Tā ka lūk šo traģisko pusi arī Cēsu kauju pieminēšanā aizmirst noteikti nevajadzētu. Tas nav viennozīmīgi, tāpat kā visa vēsture. Neskatoties uz visām tām nebūšanām un to traģiku, ja, tieši vai ne tās Cēsu kaujas, kā tāds, nu varētu teikt, cementējošs tāds materiāls latviešu un igauņu nu, savstarpējai, nu, teiksim, tādai tuvināšanās, nu, draudzībai, teiksim, turpmākajos gados, kas tika, nu, katrā ziņā tas, cik saprotu, arī tajos, pierobežas apgabalos, kas tika varbūt zaudēt un tādi, tas nenācās viegli, ja? Bet katrā ziņā, nu, teiksim, paskatījās, ka tas ir, ka mēs esam kaut kādu kopēju darbu veikuši. Un šeit arī nevajadzētu, vai ne, teiksim, tā igauņu svinu mēs vai ne to nesvinām, ja? Igauņi atkal stipri vēlāk sāka vispār svinēt šo Cēsu kauju uzvaru. Ja? Tad, kad mums vai ne, to svītroja no kalendāra, tad viņi tikai vai ne, teiksim, sāka to tradīciju izveidot. Un es domāju, ka būtu pietiekams vai ne, teiksim, tāds iemesls, lai tas būtu visas Latvijas svētki, bet šeit ir atkal tas vai ne, teiksim, to viedreizīgo momentu jau var izjust šeit, vai ne, teiksim, Cēsu pusē, vai ne, kuri tas noticis. Paldies jums, kungi, par šo vērtīgo sarunu. Vēlēšu arī jums patīkami atzīmēt Cēsu kauju simtgadi šeit Cēsīs, jo notikumi tiešām ir daudz un interesanti. Un pieminēšu vēl, kad abi kungi šeit Cēsīs 6. un 7. jūnijā piedalīsies zinātniskā konferencē, kas veltīta Cēsu kauju simtgadei un brīvības cīņām. Paldies, ka bijāt kopā ar mums un skatījāties šo sarunu. Visu labu!